Labu aģentu, profesionālu aģentu no mazāk profesionāla vai vēl kā savādāk. Es varbūt uzreiz sākšu ar to, kad es pastāstīšu par to, kāda veida aģenti ir, un tad pēc tam, kā atpazīt profesionālu. Vispirms mēs apskatīsimies to, kad ir dažāda veida aģenti, ja? Pēc tā līmeņa varbūt, kurā viņu profils, tā kā, manuprāt, ir. Un tad vispirms ir paziņas, kas palīdz pārdot īpašumu. Vienkārši paziņa, viņš vienkārši labāk runā par to otru, viņš ielic sludnā, viņš pieņem zvanus. Bet dažkārt šis paziņa īstenībā nav tik tuvs, kā liktos, un viņam par to tiek samaksāts. Ja? Tur 500 eiro vai kaut kas tāds. Ja? Tālāk ir agrāk strādāja, viņi visu zina. Visu zina, kā viss notiek. Ja? Tas ir forši, bet ir savi mīnusi tajā ziņā, kad viņš šobrīd nav apritē. Ja? Bet arī šie speciālisti, tā saucamie, viņi ir, saucami par aģentiem, jā, starpniekiem. Tad tas ir tāds viens līmenis, kur es gribētu atdalīt. Jā. Un tad ir nākamais. Tie ir paši uz sevi strādā. Tie ir aģenti, kas strādā paši, viņi nepārstāv aģentūru, un šeit ir labi piemēri un ir slikti piemēri. Varu pateikt labu, varu arī neteikt neko. Bet, var sakot, ir aģenti, kas strādā paši uz sevi. Jā. Tur jau jābūt izmanīgam, jāsaprot, cik viņš profesionāls, cik nē. Bet tas ir viņš viens, kurš arī tad atbildēs par to reputāciju. Nu tā. Tālāk mums ir aģenti, kas mācās ar pieredzi aģentūrā. Ja? Tas jau ir jāpēta, ir jāskatās arī aģentūra un paši cilvēki arī jāvērtē. Ja? Bet tie ir jauni aģenti, kas vēl mācās, bet viņi strādā aģentūrā. Tad nākamais ir, kas ir tā kā augstākais laikam līmenis, vairākus gadus jau strādā, ja? Un ar pieredzi un aģentūrā, ja? Kura arī ir jāpapēta, bet var cukot aģentūrā. Tas ir laikam tas, kā es iedalītu speciālistus, sākot no vienkārši paziņas, tālāk ir speciālists bija vai ir, bija vai vienkārši agrāk kaut ko ir darījis, un tad tagad, tā kā zin, kā kas notiek. Tad ir cilvēki, kas paši uz sevi kaut ko darbojās, ja tur ir jāpēta, cik viņš profesionāls, cik nē. Un tad mums ir tādi, kas mācās un strādā aģentūrā, un tad ir tādi, kas vairs nemācās un strādā aģentūrā. Ja? Šādas, laikam, iedalītu aģentus pēc viņu attīstības līmeņa vai pēc tā, kur viņi tagad ir profils darbības. Ja? Nākamais ir ļoti svarīgi saprast, tā, kad jūs izvēlaties aģentu vai tā, kad jūs saprotat, jums vajag to aģentu vai nē, kā šķiet profesionāli. Ir lietas, ko jūs redzat, ir lietas, ko jūs dzirdat, un ir jāpievērš uzmanību visām lietām. Ja? Un galvenais ir atcerēties to, ka nekustamības aģents ir pārdevējs gan šeit, gan te, visur viņi runā labi. Visur te viņi runā labi, bet ir lietas, kurām vēl ir jāpievērš uzmanību. Tas ir, vai viņam ir lietišķais stils, to jūs redzēsiet, vai viņš ģērbjās lietišķi. Es saprotu, varbūt jums tas nav svarīgi, bet jūs gribat, lai cilvēks tirgo jūsu īpašumu, un lielākai daļai tas visdrīzāk būs svarīgi, tā teikt, lai viņi justos ērti, iziet uz darījumu emocionāli, viņiem vajadzētu domāt, ka šis cilvēks noteikti profesionāls, viņš varēs izdarīt labi jūsu īpašumu pārdošanas sakarā. Tāpēc es uzskatu, jums ir obligāti vajadzīgs aģents, kurš ietur lietišķu stilu. Tālāk, laika plānošana. Vai cilvēks ir aizņemts, vai viņš plāno laiku, vai viņš nekavē. Un tas ir ļoti svarīgi, jo tas parāda vienkārši tiešām, vai viņš profesionāls, vai viņš vienkārši ir tikai, jūsu gadījums ir viņa vienīgais gadījums. Ja? Tas arī varbūt nebūs labākais aģents. Ja? Šādā gadījumā. Ja? Tālāk, situācijas izzināšana, tikšanās vadīšana. Kā viņš ar jums tiekas? Vai viņš zina, kādus jautājumus jāuzdod? Vai viņš uzdod konkrētus jautājumus? Vai viņš uzdod viņus tā, ka var just, ka viņš zina, kāpēc viņš ir atnācis, kāpēc viņš ar jums tiekas, kāpēc viņš ar jums runā. Ja? Tas ir ļoti svarīgi. Ja viņš kaut ko taustās un peld un nesaprot, par ko ar jums runāt, tad attiecīgi nešķiet, ka tas būs profesionāls. Ja? Tas ir ļoti svarīgi. Viņam vajadzētu būt konkrētam mērķim ar jūs tik tiekoties ar jums vai arī zvanot jums. Tā kā situācijas izzināšana, vai viņš prastur dokumentus, vai viņš uzdod jautājumus, tas viss tā kā pēc situācijas, bet tas ir svarīgi, lai tas notiktu. Un tikšanās vadīšana, vai viņš to šo tikšanos saprot, kāpēc kāds mērķis no viņa, kāds ir mērķis šai tikšanās. Ja? Šīs ir lietas, kuras jūs redzēsiet. Jūs viņas redzēsiet un sajūtīsiet. Tālāk, lietas, kuras jūs dzirdēsiet, tas ir vēl svarīgāk. Vai jūs dzirdat līdzīgu objektu situācijas. Tā teikt, par līdzīgiem objektiem, vai viņš runā. Vai viņš runā par līdzīgiem darījumiem, citiem līdzīgiem darījumiem. Vai viņš runā vispār par situācijām līdzīgām, pārdošanas situācijām līdzīgām, ja, īpašumiem. Tā kā par to ir jābūt runāšanai. Ja šim aģentam ir līdzīgi objekti vai bijuši, vai situācijas, vai kaut kas ar ko, kaut kas līdzīgs, viņš par to runās noteikti. Un tad jūs identificēt viņu kā profesionāli, jo viņam ir šis, teiksim, tā pieredze, ja. Tas ir ļoti svarīgi, šis ir ļoti svarīgi.
Bet vēl ir ļoti svarīgi arī pārliecināties par to, ka visi kārtībā internetā. Jums ir jāapskatās atsauksmes, jums jāapskatās atsauksmes aģentūrai, jums jāapskatās obligāti, ja viņš strādā pats uz sevi, ir jāsaprot, kas tur notiek, ko viņš ir izdarījis, kas tas tāds ir. Jums ir jāpapēta internetā. Man liekas, tas tagad ir normāli Facebookā ierakstīt vārdu uzvārdu, mēģināt saprast, kas viņš pa putnu. Tas ir normāli. Izdariet to, apskatieties. Facebookā, Googleā atsauksmes pameklējiet. Un tad vēl ir viena lieta. Asociācija Lanīda. Tā ir asociācija, kas ir nodibināta, kur tātad reģistrējas nekustamību aģenti, un viņi tur, teiksim tā, apgūst jaunas lietas, un šī asociācija parūpējas par to kvalitātes, nu, latiņu, ja, tā kā, tā ir kvalitātes zīme. Šī ir laba zīme, ja, bet tas nav obligāti. Ir aģentūras, kas ļoti labi nodrošina arī to kvalitāti bez Lanīdas līdzdalības, bet Lanīda ir ļoti laba kvalitātes zīme. Tā kā pievērsiet uzmanību, vai šis te arī ir aģentam kaut kur piesprausts klāt. Ja? Tā kā, tas ir par izpēti. Izpēti, ļoti svarīgi. Papētiet, kas ir par cilvēku. Sekojiet līdzi, kā viņš izskatās, vai viņš zina, ko viņš dara, tiekoties ar jums, vai viņš plāno savu laiku, un vai viņš ir profesionāli ģērbies, ja? Un noteikti, ko viņš runā, vai viņš līdzīgas objektus piemin, vai viņam līdzīgas situācijas, vai viņš ar viņām dalās. Ja viņu nav, un viņš runā pārliecinoši, visdrīzāk, ka viņam nav līdzīga situācija. Tas ir tas, par ko vajadzētu padomāt, izvēloties nekustamā īpašuma aģentu. Bet ir vēl viena lieta, ļoti svarīga lieta. Jo iedomājieties situāciju, ka jums vajag advokātu, un jūs vienkārši tiekaties ar ļoti spēcīgu atzītu advokātu no ļoti laba biroja, un viņš noteikti ir viens no labākajiem. Bet tiekoties jūs jūtat, ka viņam jūsu situācija, maigi sakot, ir vienalga. Un viņš nav ieinteresēts tā kā iedzināties ļoti palīdzēt, veikt to ekstra soli bez maksas vai tā kā, veikt ekstra kaut kādas lietas, lai jums palīdzētu. Ja jūs to nejūtat, tad jūs daudz zaudējat atsakoties no cilvēka, kurš to būtu gatavs darīt, jo nekustam īpašuma pārdošana sev ietver ļoti daudz lietas, kas ir jāizdara un jādara, nu, tajā laikā, kamēr tirgo, kamēr rāda, un jums vajadzētu gribēt strādāt ar speciālistu, kurš ir vienkārši labs cilvēks, kurš grib palīdzēt, kad jūs jūtat no viņa to vēlmi palīdzēt. Ja? Un tas ir pats svarīgākais vēl pa vidu visiem šiem pašsaprotamajām, šīm pašsaprotamajām lietām. Labs cilvēks, kurš šos savus resursus, savas zināšanas izmanto tam, lai jums palīdzētu. Ja jūs to jūtat, tad visi kārtībā. Bet obligāti veiciet izpēti un vienkārši labs cilvēks arī jums nav vajadzīgs. Jums ir vajadzīgs profesionāls. Ja? Tā kā šīs būs tās galvenās lietas, kurām jāpievērš uzmanību, lai identificētu profesionālu nekustamā īpašuma aģentu.